skanot Ukrainas tautas dziesmām, Latvijas Nacionālajā bibliotekā atklāta vairāk nekā 60 mākslas darbu izstāde no Ukrainas. Kolekcijā mēs uzvarēsim eksponēti darbi, kuras radījusi Lvivas mākslinieku grupa Tigus Project. Iekštelpās aplūkojamas skulptūras no slīpētās plastikas un darbi, kas veidoti tiešās metināšanas tehnikā, izmantojot īstus šāviņus. Kopš kara sākuma nebija iespējams nodarboties ar mākslu. Tikai pēc zināma laika, kad man pārgāja vēlme iet karot un cīnīties tieši frontes līnijā, iedomājos, ka gribētu atgriezties pie tām mākslinieciskajām idejām, kas man bija agrāk, un radīt kaut ko no metāla. Tas dod iespēju cilvēkiem abstrahēties no šīs traģēdijas, no pašreizējās dzīves izpausmēm. Apstākļus, ka mākslas darbi mūs var pārstāvēt ārzemēs, dod cerību, ka mēs varētu būt uzklausīti. Savukārt laukumā pie Latvijas Nacionālās bibliotekas aplūkojams lielformāta skulptūras, kas simbolizē Ukrainas tautas varonības dienas grāmatu. Dana robota maja nazvo Maola 3. Šis projekts tika uzsākts vēl pirms kara. Tā galvenā ideja ir doma par dubulto nozīmi. Visu var sadalīt kā slikto vai labo. Darbs ir par to, kā uztveram labo vai slikto informāciju no dažādām pusēm. Tas, kas bija saistīts ar karu, kļuva par savu veidu degvielu un stimulu, lai varētu radīt vairāk. Jo, ja neatbrīvojas no šīs enerģijas, tā sadedzina no iekšpuses. Izstādi mēs uzvarēsim, tapus sadarbojoties Lvivas Azov medicīnas korpusam, brīvprātīgo kustībai un Latvijas mākslinieku savienībai. Izstāde Latvijas Nacionālajā bibliotekā būs aplūkojama līdz 22. jūnijam. Līga Gaigala un Jānis Verdens, Latvijas televīzija.